Re, viss ēters ir te! Latvijas jūras medicīnas centrs no nākamās nedēļas sāks uzņemt Covid pacientus. Plānots, ka slimnīcā atgūt veselību varēs 31 sasirgušais. Centrs ir pirmā privātā medicīnas iestāde, kas atsaukusies aicinājumam un piekritus uzņemt vīrusu skartos pacientus. Turpina Madara Līcīte. Plānos, ka Covid-19 pacientus Latvijas jūras medicīnas centrs uzņems Vecnograva klīnikā sadarbībā ar Rīgas Austrumu slimnīcu. Centrs sācis palātu iekārtošanu. Kolektīvā bijušas neviennozīmīgas diskusijas par to, vai nepieciešams uzņemt Covid pacientus. Lēmums pieņemts, lai arī tā nesot centra specifika. Bija diskusijas. Ir personāls, kas ir gatavs ātri iesaistīties. Jūras medicīnas centra valdes priekšsādātājs uzskata, ka pašreizējie ierobežojumi ir nesuši augļus. Tomēr slimnīcās vēl pāris nedēļu gaidāma dramatiska situācija. Statistika, kas pārliecino šodien parāda vakcinēto priekšrocības pret nevakcinētiem, šī mirstības rādītāji, kas ir kārtām salīdzināmi, tie nesalīdzināmi svaru kausu īstenībā. Godīgi sakot, man nav izpratni. Es nesaprotu, kāpēc cilvēki nepieņem šos lēmumus. Kāpēc arī tie bērni pierunā savus vecākus nevakcinēties. Īstenībā viņi taču izrakst iespējams miršanas apliecību. Lai gan šobrīd nekāds valsts finansiāls atbalsts nav saņemts, veselības ministrijas solījusi jautājumu par finansējumu piešķiršanu jūras medicīnas centram iekļaut nākamajā ministru kabineta sēdē. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.